atkalīs. Rudenīgs lietus, jo autobusu un balta šalti šķīst. Šādā dienā jauns vai vecs, visam peļķiem pāri lec, visur lietu sārgu raibās sēnes rēc, lai tik līst. Rudenīgs lietus, šādā dienā patīk man alejās klīst. Patīk man blakus tev vienā soļu ritmā klusējot iet, lietus kā dzied. Biķenieku trasē šodien motoru muzeja Kaus un Dzintara aplis sacensības. Piedalās Volga, Žiguļi un Formulas. Šīs sacīkstes vēl ir bērniņš, jo notiek tikai otro reizi. Tā teikt, brīvdienās svinēja 2 gadu jubileju. Taču, neskatoties uz vecumu, motoru muzeja Kaus sacīkstēs viss rit kā smērēts, bez kļūdām un lieliem starpgadījumiem. Uz starta 43 dalībnieki, vietējie un viesi no Igaunijas, Lietuvas, kā arī Krievijas un Ukrainas. Visi gatavi braukt, pat neskatoties uz briesmīgajiem laikapstākļiem, drēgnums, lietus un vējš. Lai arī uz otrajiem braucieniem laiks kļuva savs, sacīkstes bija raivas. Pirmais brauciens Ivaram slapjš un slidens. Šī esot pirmā reize, kad vecais rallis braucis ar Žiguli tik slapjā laikā. Startā Vasaraudzis pirmais, un tā arī finišēja. Otrais brauciens iesākās labi, taču tika fiksēts falšstarts. Vasaraudzim 3. aplī tika parādīts attiecīgais karogs, kas šajā sacīkstēs nozīmē klātnāk 30 sekundes. Viss jau būtu labi, bet Vasaraudzis neilgu laiku pirms finiša vēl izbrauc cauri boksiem. Kāpēc izbrauc cauri boksiem? Tāpēc, ka man parādīja viņa falšstartu reāli. Es tā kā īsti tur tā līdz galam nesapratu, viņa parāda falšstartu, un es tā kā sapratu, ka man jāizbrauc ar boksiem, ir vienkārši tā kā stop and go jāuztais. Izrādās, dalībnieku sapulcē galvenais tiesnesis esot paziņojis. Stop and go procedūra tiek atcelta. Tā vietā par falšstartu tiks piemērotas plus 30 sekundes. Ivars šo ziņu nebija dzirdējis, tāpēc arī veica stop and go kā nolikumā, izbraucot cauri boksiem. Es neesmu parakstījies nekur par tādu izdomājumu, līdz ar to es esmu gatavs pastrīdēties par šo tēmu. Rezultātā Vasaraudzim gan pusminūte klāt, gan iztērētais laiks braucot cauri boksiem. 2 sportisti, kurus turēja Volgas pēc pirmā brauciena, devās uz tiesnešu māju skaidrot attiecības. Valdis Belmers un Normund Dobums grib saprast, kurš vainīgs. Saucamajā apendicīta asajā, elkonija asajā pagriezienā. Iebrauc man sānos un apgriez pretējā virzienā. Man nevienam nekas nav jākšķais. Es tagad biju ātrāks tāpatās. Sagriezos tur, ar to viņš neredz. Pagājušā gonkā, tā kā bija pirmā, tā redzēja, ka karogu viņš neredz. Ir vecums, laikam, iekrit, darbojās. Ne viss cepura nost, ne viss cieņa, bet jāpaskatās ar blakus reizēm. Cik es esmu braucis, 20 gadus es braucu no 70. līdz 90. gadam. Ziemā hipodromos braucu, kuras nekad mašīnu nedauzīju. Vienmēr uzmanījos, lai neuzsīst un kas skrien virsū pabeig malā un tā tālāk. Es neskaitu, ka te ir izdzīvošanas sacensības. Tas ir tāds hobijs un sportiskā nodarbošanās. Un gal galā tas tomēr autosports ir riskants un tā tālāk. Es skaitu, ka nevajadzīgi viņš pagriezienā pa iekšmalu gribēja aizbraukt. Garam zinot, ka pa kādu trajektoriju es braucu, ka man ir jābrauc uz iekšmalu. Es viņu neredzu, tur nav laiks ejos skatīt. Viņš iebrauc sanos, apgriez man pretējā virzienā, noslāp mašīnu. Tiesnesis izlems, kurš tur ir vainīgs, kaut gan kameras nav visiem mašīnā, diezgan jau grūti būs. Nezinu. Es jau valdu vietā noteikti tā nebakstītos. Gadās arī tā. Kā jums šķiet, vīri noskaidroja attiecības? Protams, galvenais tiesnesis ņēma vērā Valda Belmera iesniegto protestu un sodīja Normundu. Dobumam otrais brauciens bija jāsāk no pēdējās starta vietas. Volgu klases braucējs Marģers Pinkulis pirmajā braucienā finišēja 3. vietā. Arī 2. braucienā viņš 3. Apbalvošanas ceremonijā viņam abu braucienu summā arī 3. vieta. Jākāpj uz pjedestālu, taču Marģera nekur nav. Izrādās baigās ziepes. Tā sanāca, ka par neapzinātu pārkāpumu
anulēja man otrā brauciena rezultātu. Jo pēc otrā brauciena pirmajiem 5 tika veikti riteņu starpliku un bremžu disku biezuma mērījumi. Man sanāca, ka es biju citīgāk pabremzējis un bija pārāk nodilis bremžu disks. Līdz ar to arī anulēja rezultātu. Arī, ja baudīs, tad es domāju, ka baudīs tās lietas, kas varētu, teiksim, būt tādas apzināti pārkāpumi. Ja? Sanāca iekrist principā tā, pa tādu muļķību. Noteikumi ir un paliek noteikumi, lai arī šis neapzinātais pārkāpums Marģera Volgu padara tikai lēnāku, rezultāts skaidrs. Anulēts otrais brauciens un jāsamierinās ar 15. vietu. Tagad gan sacensību dalībnieku slavas aleja. Volgās pirmais Antons Dolgopolos, vīrs, kuru grūti pārspēt citiem sacīšu dalībniekiem. Ļoti paveicās ar komandu un mehaniķiem, jo pa šiem jau gandrīz 4 gadiem daudz ko panācām un arī sapratam no mašīnu būves. Tagad tā sakrīt, ka es pats diezgan labi jūtos mašīnā un arī mašīna labi jūtās uz trases. Otrajā vietā Volgu klasē Andrejs Paupers. Ņemot vērā, ka es esmu 2 reizes vecāks, tad laikam negribās man riskēt. Teikšu tā, ka pirmajā braucienā ir sevišķi. Otrajā arī bija ļoti motoru muzeja līkums, tur bija tā kā pa puņķiem jābrauc. Es domāju, ka tā pirmā vieta nav tik vērta, lai pazaudētu visu vai vēl daļu mašīnas. Pēc Volgu klases braucēja Marģera Pinkuļa otrā brauciena anulēšanas 3. vietā tiek Rolands Bērziņš. VAS 1600 klasē 1. vietā Pēteris Laipnieks. Kā tev izdevās to vasaraudzi noturēt? Es viņu izmantoju kā to, ka es mācījos trajektorijas. Kur viņš panāca man vai atpalika, un es analizēju, kā labāk tomēr izņemt to līkumu, lai es atrautos no viņa. Otrajā vietā, neskatoties uz 30 sekundžu sodu, Ivars Vasaraudzis. Godīgs, labs bija brauciens un bija ļoti interesanti. Jā, tāds nebija ar Žiguli tā izteikti pa galīgi slapjo, ka līst arī lietas no augšas brauc. Tā kā, jauna pieredze bija interesanti īstenībā. Aiz Ivara 3. Gins Bremze. Izveicās redaktors aizmugurē, bloķis nebija. Lietas laikā jau beig forši, bez bloķa un interesanti un patika labāk. Otrais brauciens bija pa sauso un vēl mašīna niķojās. Kaut kas ar degvielas sistēmu nebija kārtībā un katra apli 2 vietās mašīna tā kā apstājās, tā uz kādām 3 sekundēm, tad uz 4, tad uz 5. Un tā visu laiku, tā pozīcija pa pozīcijai sanāca pazaudēt. VAS 1300 klasē 1. apbrauciens summā Pēteris Ziemanis, 2. Mārtiņš Šlēgsniņš. Ziemanis jau bija priekšā, 2. starta vietā. Un tā arī, principā, pierāva viņam klāt, bet nevarēja vienkārši tehniskas problēmas dabūja 3. ātrumā visu laiku turēt ar roku un 2-3 līkumos turēt stūri ar vienu roku un beigās vienkārši jau pašam arī spēka višķi pietrūka. Aiz Mārtiņa 3. Matīs Mežaks. Formula Mondiāla klasē 1. vietā lietuvietis Albertas Pundis, 2. un 3. igauņi Tāvī Kron un Jāka Kult. Formula Īster 1. latviešu sportists Dmitrijs Parohovs, 2. ciemiņš no Ukrainas Mihāls Prudnikovs, 3. latviešu braucējs Andris Griķis. Motoru muzeja kausa sacīkstēs bija ko redzēt. Tādas cīņas, apdzīšanas, uzvaras un zaudējumi. Pat lietus nespēja apturēt dalībniekus no mērķa finišēt pēc iespējas augstākā pozīcijā.